Esiet sveicināti raidījumā Nedēļas Miltenes novadā. Un vispirms stāstīsim par to, ka pašvaldība organizē vietas pašizolācijai tiem, kuri atgriezušies Latvijā no ārzemēm. Tad pārtikas preču tirgotājs ievieš stingrākus veselības drošības pasākumus un aicina iedzīvotājus tos ievērot. Savukārt Variņu pagastā vētra daudzdzīvokļu ēkām norau jumtus. Un vēl būs stāsts par to, kā skriešana veicina organisma attīrīšanos un stiprina imunitāti. Ņemot vērā, ka situācijas mēdz būt dažādas un ne visiem ceļotājiem, kuri Latvijā atgriežas no ārzemēm, ir iespēja pašizolēties savā dzīves vietā, Smiltenes novada pašvaldība piedāvā palīdzību. Proti pašvaldība organizē uzturēšanās vietas 14 dienām, kā arī nepieciešamo medikamentu un pārtikas piegādi, ja to nevar nodrošināt tuvinieki. Katrs gadījums un tā risinājums tiks izskatīts individuāli. Smiltenes novada dome aicina novada iedzīvotājus, kuri atgriežušies Latvijā no ārvalstīm, ievērot 14 dienu pašizolāciju. Tiem, kuriem nav šāda iespēja, pašvaldība palīdzēs, organizējot vietu, kur palikt. Mēs gribam, lai viņi ievēro šo karantīnu, jo mums jāsaprot, ka situācija ir nopietna. Mēs nevaram apdraudēt tos cilvēkus, kas ir Smiltenes novadā, bet mums arī vienlaicīgi jāsaprot tas, ka visi atbraucēji nebūs saslimuši ar šo slimību. Un tādā veidā mēs mēģinām viņus atbalstīt, aicināt viņus, lai viņi apzinās to risku, ko viņi arī pārnes, ko viņi atbrauc. Pašvaldība organizējas atbalsta tālruni 263-622-82, kurš ir pieejams no 18:00 rītā līdz 18:00 vakarā. Ja zvans tiks saņemts ārpus norādītā laika, pašvaldība sazināsies tik līdz būs iespējams. Saņemsim no sākuma informāciju par nepieciešamību, kas cilvēkam ir nepieciešams vai ir dzīves vieta viņam ir pašam nodrošināta. Un kāda no tām pamatvajadzībām iztrūkst naktsmītne, ēdiena piegāde vai zāļu piegāde. Un naktsmītne šobrīd apzinām novadā esošos viesu namus pieejamos un esam atraduši tātad divas vietas, kas ir piekritušas nodrošināt šādas iespējas pašizolēties. Kā arī meklējam jaunas papildus vietas, kurš pašizolēties. Ja tas būs nepietiekami, organizēsim arī jauno Smiltenes vidusskolas internāta telpas, lai tur to varētu noorganizēt. Un tātad atbilstoši konkrētai situācijai rīkosimies vai par ēdiena piegādes nepieciešamību vai zāļu piegādes nepieciešamību. Līdz šim neviens no ceļotājiem nav sazinājies ar pašvaldību, lūdzot apmešanās vietu, lai pašizolētos. Cik tad ir pašvaldībai liela tā kapacitāte, cik cilvēkus var uzņemt šādā veidā? Tā situācija patreiz būtiski mainās, jo vēl dienu iepriekš mums bija ap 50 vietām plānotas, kuras sākotnēji izteica piekrišanu nodrošināt šādas iespējas. Un šobrīd vairākas vietas jau ir atteikušās to darīt, un šobrīd ir palikušas vairs 20 vietas. Kur varētu nodrošināt, neesmu pieskaitījusi tās iespējas, kas radīsies jaunajā Smiltenes vidusskolas internātā. Kā stāsta domas priekšsēdētājs, šobrīd pašvaldībai nav arī informācijas un datu par to, cik ceļotāji jau atgriezušies vai plāno, ja radīsies šāda iespēja. Šajā jautājumā pašvaldība aktīvi sazinās ar valdības dienestiem. Valdības dienesti mums dot informāciju par iedzīvotājiem, kas varētu atgriezties, bet tāda ļoti precīza nav. Tur ir saistībā ar to, kad ir šī datu aizsardzība, un līdz ar to nav tādas precīzas informācijas par to. Bet mēs veicam sarunas gan ar SPKC, kad viņi arī mums ir solījuši, kad viņi mums dos precīzu informāciju. Vakardien arī Viņķeles kundze apstiprināja to, ka ja šīs saslimšanas gadījumi mūsu novadā būs virs 5, tad viņi mums dos šo informāciju par šajām vietām, kur ir šie saslimušie cilvēki.
Lai ierobežotu vīrusa izplatību un rūpētos par darbinieku un apmeklētāju veselību, pašvaldība novada domē struktūrvienībās un kapitāls sabiedrībās klientus klātienē nepieņem. Mēģinam visus darbus organizēt attālināti, nu, lai arī izvairītos no šī kontakta, kas var rasties ar iedzīvotājiem, kas nāk saņemt šos pakalpojumus klātienā. Bet pašvaldība savas funkcijas pilda, un mēs sazinamies telefoniski caur e-pastu. Nu, ja tas nav iespējams, protams, tad ir šī kontaktēšanās klātienē, un šajā laikā, protams, izmantojam visas aizsardzības līdzekļus, un tad, nu, ir tādi gadījumi, kur mēs nevaram sniegt attālināti. Un, protams, pašvaldības policija arī mums ir viena no struktūrām, kurai arī tas darbs tomēr ir vairāk vai mazāk klātienē. Pašvaldības vadītājs aicina iedzīvotājus būt atbildīgiem pret savu ģimeni, kaimiņiem, draugiem, kolēģiem un sabiedrību kopumā. Izvairīties no šīs pulcēšanās, ievērot piesardzības pasākumus, kas ir roku dezinfekcija, nekontaktēties ar nerīkot kaut kādus lielus pasākumus ģimenes lokā, kaut vai ģimenes lokā, mēģināt distancēties. Protams, kad ja kāds no iedzīvotājiem zina kādu gadījumu, kur ir nepieciešama pašvaldības palīdzība, bet pašvaldība šo iedzīvotāju nezina, kam ir nepieciešama palīdzība, tad lūdzu sazināties ar mums. Mums ir pieejami telefona numuri, sociālais dienests, nodrošinās šo palīdzību, un tad mēs arī palīdzēsim iedzīvotājiem, kuri var būt vai kaut kādu iemeslu pēc, vai mazliet kautrējās lūgt, vai nav pārliecināti par to, kad viņiem ir šī palīdzība sazināties, un mēs noteikti, kad mēs vēlamies palīdzēt mūsu no iedzīvotājiem visiem, cik tas mūsu iespēja robežās. Ikviena iedzīvotāja atbildība ir rūpēties par savu līdzcilvēku un sabiedrības kopējo veselību. Veikalu tīkls Stop ir viens no lielākajiem pārtikas preču tirgotājiem gan Latvijā, gan Smiltenes novadā. Lai ierobežotu slimības COVID-19 izplatību, tirdzniecības vietās ir ieviesti stingrāki veselības drošības pasākumi. Lai nodrošinātu darbinieku un apmeklētāju drošību un pārtikas preču aizsardzību un pieprasītāko preču esamību veikalos. Uzņēmums aicina iedzīvotājs respektēt un ievērot drošības pasākumus, lai mazinātu tiešu kontaktu vienam ar otru un slimības izplatību. Lai ierobežotu koronavīrusa izplatību, arī veikalu tīkla top tirdzniecības vietās ieviesti pasākumi sociālās distancēšanās nodrošināšanai, par kuriem pircēji tiek informēti jau pie veikalu ieejas. Arī pašos veikalos vairākās vietās izvietotas informatīvas zīmes un norādes ieturēt 2 metru distanci. Šie brīdinājumi ir izvietoti jau vairākas dienas. Šī konkrētā forma, ko es jums šobrīd rādu, reāli tika izdrukāta šonakt. Šodien mūsu remonta puiši dodās pa veikaliem, atiet pēc attiecīgu maršrutu un sāk viņus līmēt uz grīdām. Tā ir šī šobrīd ir grīdas uzlīme, lai pievērst uzmanību, jo mēs esam arī sapratuši, ka principā teiksim, tādi ikdienišķi paziņojumi uz cilvēkiem pagaidām strādā un iedarbojās pietiekoši slikti. Tāpēc arī plašsaziņas līdzekļiem vajadzētu ļoti, ļoti pie šī tomēr piestrādāt. Pie šī paziņojuma par distances ievērošanu, kas būtībā ir pietiekoši liela atslēga cerībai nenodot vienam otram šo vīrusu un nepārnēsāt viņu tālāk. Lai pircēji ievērotu 2 metru robežu uz grīdas gan pie vairākiem preču plauktiem, gan pie kasēm ir uzlīmētas distances līnijas. Filmēšanas laikā novērojām, ka vairums pircēju distanci vairāk ievēroja tieši pie kasēm. Jā, noteikti ievēroju, gan arī skatos to, ka viņi šeit tīra un arī tas, ka cilvēki paši viņus ievēro. Un es, ka mēs paši līdz ar to tādu disciplinētāk esam. Un man jau liekas, ka visu to saprašanu, to pamatjēgu tam visam, ja mēs zinām, ka pēc viņus tur ir, tad mēs arī sekojam tam visam. Tālu, vēl tālāk kā vairāk. Arī mēģinājāt ievērot? Nu jā. Cik jūsuprāt ir svarīgi? Šādi piesardzības pasākumi. Es domāju, ka ļoti svarīgi, jo, ja mēs tur būsim viens otram tūmā, varam aplipināt, varbūt, ja kāds ir slims, bet šis ir ļoti normāli, ļoti pareizi.
Uzņēmuma pārstāvis aicina visus pircējus ievērot norādīto distanci. Darbinieku novērojumi liecina, ka tieši vecāka gada gājuma pircēji, kas ir riska grupā, to neievēro. Viņi ļoti vāji pagaidām to ir uztvēruši un neievēro. Tā kā lūdzu, mācam savus vecākus. Veikalu tīkls Stop savās tirdzniecības vietās veselības drošības pasākumus ieviesa jau ātrāk. Norobežojot kasierus, kases zonā nodrošinot darbiniekus ar gumijas cimdiem dezinfekcijas līdzekļiem. Tagad nepieciešamības gadījumā arī ar sejas maskām. Tiek veikti arī citi drošības pasākumi. Respektējam tos darbiniekus, kuriem ir teiksim tā, parasto slimību simptomi, vērtējam un aicinam nenākt uz darbu, liedzam būtībā nākt uz darbu tiem darbiniekiem, kuriem ir atgriezušies savās mājsaimniecībās ģimenes locekļi no jebkuras jau būtībā valsts. Pagaidām nodrošināt viņiem iekšā nu, tātad uzkrātos algas atvaļinājums, kas viņiem pienākās. Kāda būs situācija pēc pāris dienām, pāris nedēļām, skatīsimies, vērtēsim. Drošības pasākumi tiek piemēroti arī atsevišķām pārtikas precēm. Tā piemēram pārtikas veikalam tirdzniecības centrā ir ražotne, kur top konditorijas izstrādājumi. Lai nodrošinātu maksimālu aizsardzību, tie tiek fasēti. Fasēt un fasējām visas vaļējos produktus, kurus pircējs, tātad pastāv risks, kurus pircējs var paņemt rokās un vēl nedod Dievs atlikt atpakaļ. Tātad konditorijas afasēta, saldētās zirnīšus, burkānus un tās lietas mēs fasējam. Augļus dārzeņus, protams, ko mēs termiski apstrādāt varam un nomazgāt varam, mēs nefasēsim. Visas populārākās pārtikas un nepārtikas preces tiek regulāri atjaunotas vai tiek nodrošinātas to alternatīvas. Uzņēmuma pārstāvis atzīst, ka pieprasījums ir lielāks. Viņš aicina iedzīvotājus plānot un veikt iepirkumus, bet nevis panikas dēļ, bet lai pēc iespējas retāk apmeklētu veikalu. Vai tu arī izvairies retāk apmeklēt veikalu? Tev ir mainījies iepirkšanas paradumi? Kā ir? Daļēji. Tā kā pats strādāja veikalā, līdz ar to arī gribas teikt daļai, bet teiksim, jā, lielveikala apmeklējums tas noteikti ir tagad teikt plānots. Jau šodien patisot veikalā, es domāju, kas man nepieciešams priekš mājas, uz priekš dienām. Jā, noteikti, tas tāds šobrīd tīri gan savas ģimenes aizsardzības nolūgos, gan vispār mūsu pilsētas iedzīvotāji. Katru dienu nenāk uz veikalu, varbūt pat trijām dienām reizi, jā, bet neko ļoti daudz necenšos iepirkt. Mēģinat tā vairāk iegādāties pārtiku? Ne pārāk, jo es nebaidos no vīrusa. Bet vajadzētu piesargāties? Nu, mājās es piesargājos. Arī mēs aicinām iedzīvotājus ar cieņpilnu attieksmi ievērot piesardzības pasākumus un, ja ir aizdomas par saslimšanu, veikala apmeklējumu uzticēt kādai citai personai, ar kuru nav būts tiešā saskarsmē. Jāteic, ka pagājušajā nedēļā savu spēku izrādīja arī daba, atnesot vētru. Daudzas mājsaimniecības palika bez elektrības, tika salausti koki. Smiltenes novadā visvairāk vētras postījumi skāruši Vāriņu pagastu, kur ēkām pat norauti jumti. Situācija ir bēdīga. No otras puses galvenais, ka tās konstrukcijas ir paceltas augšā. Jā. Jā, un viņas visas pārcēl pāri uz nākušo, tas ir sasists. Un otrā pusē visas pārkārušās, viņas ir bīstamas. A, tad būtībā tās konstrukcijas visas jānoņem? Viss pilnīgi jums jāmai visām konstrukcijām. Visas spāris ir paceltas augšā un šitās spāris ir aizmetas uz nākošo pusi. Tas jums ir viss pilnīgi beigts. Pilnīgi viss jums mājā beigts, jā. Tādu situāciju iezīmē Vāriņu pagasta pārvaldes vadītājs Uldis Birkensteins, stāstot par pagājušās nedēļas vētras postījumiem. Visvairāk cietusi daudzdzīvokļu ēka Oktobra ielā 3, daļēji norauts jumts arī blakus esošajam namam. Tajā ir 18 dzīvokļu māja, te ir pagastu māju šajā mājā blakus, bet 18 dzīvokļu māja ar dzīvo. Nu, gan vecāki ar maziem bērniem, gan pensionāri, gan, protams, arī strādājošie. Jā, un tagad risinām to jautājumu, doma nāca pretīm. Ātri kaut kādu pagaidu jumtu uzliksim un nākošu nedēļu liksim jaunu jumtu un pēc tam iedzīvotājiem. Un mēģināsim kaut ko no valsts dabūt sakarā ar šādu gājienu.
Vietējie ļaudis spriež, ka par laimi viss noticis naktī, jo citādi iespējams kāds būtu cietis no vētrā nestajām jumta konstrukcijām. Uzrunātā ēkas iemītniece, kura dzīvo trešajā stāvā, stāsta piedzīvoto. Nu, pēc 12. Sākas tas vējš. Pēc tam viens brīšķens, un es paskatos pa logu, ka no viena puse deļi karēs, un no otras puses deļi karēs. Es pat nezināju, ka otra gala tik briesmīgi. Šodien paskatījies, tas ir briesmas. Tā kā kara lauka. Bet nekas. Šodien bija sapulce, un priekšnieks apsolīja mums remontēt to jumtu. Un redzēt, šodien arī remontē. Jau sākas, pagaidām jumtu liks. Un no pirmdienas jau būs labs laiks, tā sāksies lieli darbi. Abas ēkas nav pašvaldības īpašumā, tās ir privatizētas. Pašvaldība meklēs veidus, kā risināt finansiālos jautājumus, lai pēc iespējas mazāk ietekmētu ēku iedzīvotāju maciņus. Postījumus vētra nodarījusi arī citviet pagastā. Katrā ziņā ir vēl vieniem privātam nonests viss jumts. Es par sīkiem jumtiem pa garažiņām nemaz nerunāju šajā gadījumā. Un katrā ziņā ļoti liela zaudējumi mežiem. Ļoti, ļoti daudz izgāsti koki ir. Jāpiebilst, ka Smiltenes novadā nevienā vietā tik būtiskus postījumus, kā Varņu pagastā vētra nav nodarījusi. Pavasarī bieži vien ir jūtams spēku izsīkums, kas ir saistīts ar ziemas periodu, kas bijis aktīvs vitamīnu un enerģijas tērēšanas laiks. Skriešana veicina organisma attīrīšanos un stiprina imunitāti. Tāpat tā ir ļoti liela nozīme sirds un asinsvedu sistēmas darbības uzlabošanā. Šajā laikā, kad ir ierobežota pulcēšanās, nenotiek pasākumi, varam veltīt laiku sev, dodoties dabā un skriet. Kā to labāk darīt, pastāstīs Smiltenes sporta centra vadītājs, treneris Guntars Marks. Šis ir arī pavasars pēc ziemas periods, kurš mums vienalga vairāk mazāk bija saistīts ar kaut kādu vitamīnu trūkumu, ar mazāk kustīgu dzīvesveidu, kur rezultātā organismā ir sakrājušās dažādas antioksidanti, šlakvielas un dažādi vielmaiņas, nu, nepārstrādātie produkti, kuri ir jāizved ārā un stiprinot sirds asinsvadu sistēmu, elpošanas sistēmu, veicinot asins plūsmu organismā. Nu, šie procesi notiek daudz, daudz ātrāk un intensīvāk. Un tāpēc tiešām ieteiktu iedzīvotājiem izmantot pirmkārtām jau to šos dabas apstākļus, kas mums šeit Smiltenē, visapkārt Smiltenē, gan šī pati, kur mēs tagad atrodamies, Slēpošanas trase, Niedrāja, Takas, Pilskalns, ar visām savām enerģijas un svētvietu vietām. Un cilvēkiem jā, maksimāli vairāk arī uzturēties šajā svaigā gaisā. Tāpēc aicināt cilvēkus vairāk būt pie dabas un vairāk būt kustībā. Bet nu, te vēl varbūt daži norādījumi, jo ne visi cilvēki jau ir dienā bijis laiks, iespējas nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Tad tādā sakarā gribētos teikt, ka nu jāsāk ir, nekad nav pavēl sākt, un arī tagad, ja arī piemēram, nu, kāds nav vispār 5, 10, 15 gadus fiziski kustējies, tad vienalga rekomendēju sākt vismaz 3 reizes nedēļā sākumā, nu 20 minūtes, pusstundu atvēlēt no ātrai iešanai, lēnai skriešanai, arī, kā jau minēja, arī šī nūjošana. Nūjošana noteikti varētu būt jau stipri arī garāka distance, jo tur tā intensitāte varbūt ir nedaudz zemāka. Nu, lai saprastu varbūt, cik ātri un cik strauji, ja, tur arī tāda nu, niansa, ja, jo nevar uzreiz mesties un skriet, kamēr tur ģībons metās, ja, bet sākumā nu, ieteiktu vadīties pēc pavisam tāds vienkāršs formulas, kas ir
vispirms nu, noteikti savu šo maksimālo slodzes līmeni. Pulsa izteiksmē tas būtu, to var aprēķināt tā, ka no 220 atņemam savu vecumu. Nu, manā gadījumā tas būtu orientējoši 170. Un tad tā sākumā, nu, pirmo mēnesi, tā vēlamā slodze būtu nepārsniegt pulsu, kas sastāda apmēram 60-65% no šī maksimālā līmeņa, pulsa līmeņa, kas, kā jūs teicu, manā gadījumā 170, līdz ar to, ja es sāktu skriešanu, ritembraukšanu, ja šīs aerobās slodzes, tad visideālāk būtu, ja es varētu ieturēt šo režīmu no ap 100 sitieniem, sirds pulsa sitieniem minūtēm. Vēlāk jau šis pierodot organismam adaptējoties šai slodzei, šis slieks varētu būt arī augstāks līdz 140-150 citieniem minūtē. Nu, vairāk gan. Ne, tad mēs atkal darītu jau pāri sirsniņai. Nu, tad vēl, protams, jāatcerās, kad tomēr svarīgi ir arī tāda lieta kā iesildīšanās un vēl svarīgāk kā atsildīšanās ir muskuļu izstiepšana, jā, izstaipīšana. Iesildīšanās, to mēs sagatavojam. Tā var būt vienkārši sākumā kaut kādas 5-10 minūtes soļošana, aktīva soļošana, dažādi stiepšanās, svinganājumi. Pat cik arī nu, skriešana mežā tomēr raksturīgi ir ar to, ka tas pamats nevienmēr ir līdzens. Tāpat ir bedrītes, ir saknes, svarīgi arī nu, pēdu locītavas iestaipīt. Ja, sagatavot šai slodzei vairāk ikru muskuļi, aizmuguras hamstringi, ja, šādā veidā. Noteikti arī izklupiens, ja, vienlaicīgi arī pastiepjam muguras muskulīšus. Jo muguriņi īpaši bieži vien, nu, tas nav, mugura var sāpēt, ja pa to nav jābrīnās, jo, ja ikdienā tas darbs ir bijis sēdošs, tad, nu, diemžēl tie muguras muskuļi diezgan zaudē savu mobilitāti. Mēs tāda kustībā to muskulīti stiepjam atsildoties daudz no šiem pašiem inginājumiem, mēs varam pildīt, tas būtu jāpild, kā es teicu, jau vismaz pusminūti ieturēt šo iestiepumu. Šo aerobo slodžu galvenais iegums, tas ir gan skriešanas, nojošana, ritembraukšana. Mēs stiprinām savu elpošanas sistēmu, palielinās plaušu kapacitāti, stiprinās sirds asinsvadu sistēmu, palielinās kapilāru loks, palielinās iespēja vairāk organismu apgādāt skābekli, palielinās iespēja ātrāk izvadīt nederīgos vielmaiņas galva produktus. Tāpēc aicinu tiešām būt aktīvākiem, izmantot mūsu šīs dabas priekšrocības, kas mums ir, un visiem kopā, es domāju, veiksmīgi pārciest šo epidēmiju. Ar to mūsu raidījums ir izskanējis. Paldies, ka skatījāties. Esiet atbildīgi, saudzējiet sevi un tuviniekus. Uz redzēšanos!